Aizvien biežāk, dodoties apkopt tuvinieka kapu, kapsētā var satikt cilvēku ar mugursomu un planšetdatoru rokā. Viņš mērtiecīgi apskata un salīdzina savus datus ar tiem, kas redzami uz kapu pieminekļa vai krusta. Tas ir apbedījumu digitalizētājs. Līdz šim lielākajā daļā Latvijas novadu digitalizētas 478 kapsētas. Apmeklējot portālu Semeti.lv, kartē ir iespējams redzēt precīzas kapsētu atrašanās vietas, bet ievadot meklētājā personas vārdu un uzvārdu, var atrast precīzu apbedījumu vietu un apskatīt kapu fotogrāfijā. Tā ģimenes papildina ciltskokus un uzzina tuvāku un tālāku radinieku likteni. Atrod pazudušus tuviniekus un draugus. Šis ir unikāls projekts un tā veidotājiem priekšā vēl ir darbs vismaz 10 gadu garumā. Ceļinieki apstājies un atpūties. Tas es biju, kas tu esi, kas esi, kas es esmu, tas tu būsi. Santa Reine kapus pazīst ļoti labi, no agras bērnības. Viņai bija 4 gadi, bet brāļukam nepilni 2, kad straupēja Pārupes kapos, apglabāja viņas māmu. Kapi man nav sveši. Jā, tas mēs esam vadāti ar vecomām. Vecās māmas ir vadājuši pa kapiem. Vizuāli māmu es neatceros. Jā, tikai tādas, bērs pašas, jā, es, ka neļāvi iet pie zārka un tā to es atceros. Kādreiz man bija tā, kad es atnāku uz kapiem un kad ir kāds, kas sēž kopu un raud, jā, un tad es raudu līdzi, un godu vārds tā ir bijis. Bet tagad gadiem ejot, tas ir mans darbs, daudz saka, vai nav bailes, tā kā, jā, kaut kādas auras, kad tā kā. Nē, man ir zīmes, man ir citreiz, es piemēram eju un paklūpu, un tad ir, kad, kaut kas tur nav bijis ritīgi, vai es neesmu redzējis skaitļus, vai ko, man ir jāatgriežās atpakaļ pie tā paša. Un tad jāskatos, vai tur burts ir bijis izlaists, vai tur kaut, vai tas uzraksts nav pamanīts. Ir tādi joki ir. Tagad jaunieši neiet kapos tikai, pārsvarā var satikt tiešām vecākus cilvēkus, un tad arī aprunājoties. Jaunie jau nebrauc, viņi tik man pasaka, jā. Tas tā bišku žēl ir, jā, kad tie vecie iet un kopi, un viņš ir pat bijis gadījums, kad es to veco cilvēku no kapiem aizvedu uz māju, jo viņam ir tālu jāiet, viņš jau ir atnācis uz tiem kapiem lielu gabalu, tas bija mums pie Ieriķiem. Un pēc tam jātiek atpakaļ, un pat ir piekusus, es saku, labi, es jūs aizvedīšu, aizbraucam tur. Tā kā jau laiž ārā somiņa nav, braucam uz kapiem apakaļ pēc somiņas. Tu pilnīgi zini, ka tu jābūt tam uzlikstam, jo tu jau jūti. Jā, puiši jau ir atraduši. Un tad es parokos un redz, to viņa bišku nav pamanījis. Varbūt tā ģimene pati nemaz nezin, ka tur tas... Arī vai ne? Jo šitie visi izcilnīši, tie ir kapi. Šitie jau aizauguši ar krūmiem. Tā ir mana karta sarkanais. Un tad, kad es esmu izgājusi, tad man viņš iekrāsojās zaļš. Tātad to es esmu nofotografējusi, atzīmējusi, atradusi. Te vēl, jā, bet šitais te vēl ir. Tā, varbūt, ka, piemēram, šitais nebūs kapiņš. Tad arī paši kapu pārziņi viņi izņem sārā. Bet mēs ejam, mēs fiksējam, ka tam ir jābūt. Pa rindām. Jā, karta priekšā, lai nesajukt. Ja kāds kaut ko ir aizmirsis, tad arī
tad es atkal piefiksēju, jā, tas ir aizmirsts, nu. Nevar, nu, haotiski skriet. Strādāju Rīgā pa pārdevēju. Rīga mani, nu, ļoti, ļoti piebeidza. Es sapratu, ka nē, cilvēki ļoti nu, nežēlīgi. Tu tāds tikai tāds pārdevējs kā suns. Nu, labi, tas ir cits stāsts. Nu, un tad es aizgāju no darba projām. No pārdevējas un palika tīri tikai pa kapiem. Uzņēmums ir 8 gadus jau. Galvenā ideja ir, lai viss būtu arī pieejamāks iedzīvotājiem. Lai nav, ja grib atrast kādu piederīgo, kādu radinieku, tur skolotājs arī pēc profesijām, jā, un sen meklēts cilvēks, lai tev nav jāzvanās uz arhīviem vai uz kaut kādām pārvaldēm, lai tu vienkārši ieeji un sameklē. Nu, tagad mūsdienās ir 21. Gadsimts un ir jābūt visam datorā. Katra kapsēta uzzīmēta, ir norakstīti piemineklīši, un tad pielikta klāt arī konkrētai vietai konkrēta bilde. Kā tur tā vietiņa izskatās, un tad tu paņemot mūsu lapā ieejot, var konkrēti pie tās vietas aiziet un atrast, kur tas cilvēks guļ. Nāk mērnieki. Mērnieki uzmēra kapsētu. Mērnieki ir salikuši jau punktiņus. Nu, un tad tu pats veido, vai tā ir atsevišķa vietiņa, vai tā ir ģimenes vietiņa. Nu, pēc tās kartas vadās. Un tad viņi brauc mājās un noraksta datus. Un tad brauc mājās un visu savada. Un tad atkal veido, dāks veido mums, nu, man tās kartas, es ielādēju planšetē un es braucu ar tām kartēm. Un eju to un noskatos, ko ir norakstījuši, vai ir pareizi, vai tur guļ tas un tas, vai ir Rita vai Ruta. Katru vārdu tu pārdi? Jā, katru vārdu un katru ciferi. Nu, es esmu kvalitātes kontrole. Man tas ir, jā, tas ir jādara. Mani darba rīki ir planšete un birstīte. Jā, nu, patīrīt vēl kaut ko, nu, kad ir... Tagad jau tīri pieminekļi, bet nu... Kapos, jā, ir divējādas. Ir tādi, kas ir, kurš nemaz nepajautā, ko tu dari, skrien klāt, kāpēc jūs te bildējat, ko jūs vispār iedomājaties. Nu, Salspilī man bija tā, ka gandrīz likās, ka tūlīt gāzīs pa galvu. Bet, nu, es to vienmēr ar vēsu prātu. Un es saku, nu, kad tas ir pašvaldības pasūtījums, izstāstu, ko es daru, kāpēc. Un tad ir uzreiz jāklanās līdz zemei, atvainojās, bet nu, tāda mūsu tauta, nu, no sākuma pajautāt pieklājīgi, a, ko jūs darat, ja? Tā nē, tā reti kurš tā dara, nu, tiešām, vairāk ir tāds nosodošs skatiens. Nu, tad es cenšos arī īstenībā pirmā uzrunāt, pirmkārt pasveicinot, un tad arī cilvēks uzreiz atverās. Bet ja man tas neizdodās tā kā atrast to kontaktu, tad, nu, tad ir, kad es neielaižos. Nu, bet ja ilgi skatās un tā, tad uzreiz labdien un tā, jo man patīk, ka mani uzrunā, jo tāpēc, kad es esmu atnākusi viņu kapos, viņi šeit ir saimnieki, viņi ir atbraukuši sakopt savus tuviniekus, un tas tikai loģiski ir, ka viņi man pajautās, ko es daru, jā, nu, man pat ir citreiz bēdīgi, ka viņi savā starpā šu, jā, un man neko neprasa. Tā, kas te bija tu, Andrei? Andrejs Plīts. Gads pat nav. 1877. 11. oktobrs un miris 31. augustā 1878. Bērniņiem arī parasti nu, mazāki krustiņi ir. Krustiem arī īstenībā tur ir vesela vēsture. Ļoti aizdomājos, ir sevišķi, ja ir vesela dzimta, tad par to pieminekli, par to, nu, kā ir bijis, varbūt te patās viņiem ir mājas, savā laikā ir bijis noteikti saimniecība, ja, nu tā, ja ir mazi bērniņi, tad arī, nu, kad, nu, tas ir neizdzīvots, nu. Dusi saldi Dieva mierā. Bija labs uzraksts vienreiz, dusi saldi vēsās smiltīs. Jā, bet man ir jāatrod, vispirms tagad, kur mums vispār sākas. Nu, šitais ir kaut kāds stūris, šitais, jā, Stefo,
Nu, vat, šito gan tagad es arī nesaprotu. Nu, Stefans. Kapu grāmatas mums iedod. Tās arī tiek savadītas. Un, ja nevaram atrast tā kā kapos vietiņu, tad no publiskās vietas viņš rādās kā nezināms, ar nezināmu vietu. Un tad kaut tuvinieka var iesūtīt tā, tur guļ. Jā. Tad ir vecā drukā arī. Tad tas I ir ar diviem E. Tad var zināt, ka tas ir ar garumzīmi. Nu, ir jāpiešaujās, jā. Es neesmu agrais putns, jā, ir kolēģi, kas ir no rīta jau 6-7 kapos un strādā. Es nē, tik agres tā kā, tas nav, ja tev visa diena jāpavada. Es labāk līdz vakaram, bet nu ir kaut kādi jau, nu kā jau saka, ka vakarā pa kapiem nevajag staigāt. Tad ir kaut kādi, nu vasarā gan raujam līdz 9, jā, kamēr ir. Nu atkarīgs, kādi ir koki, kas ir, bet tā, ir pa dienu, kad ir kapos tā, kad to man arī viena kapu pārzina izstāstīja, un es tā, nu tā, nebija pievērsta tam uzmanību, kad ir pa, tā kā, vat, šalko vējuši, putni čivina, un tad ir ap pusdienas laika, ap 2, ir tā, kad miers ir, kapos pilnīgs klusums, nav ne vēja, ne putni čivina, uz kaut kādu momentu, un tas īstenībā, jā, tā ir, tas ir pārsvarā pa visiem, tiešām. Katros kapos ir savs tāds, nu, savādāks tāds, nu šeit šodien šitojos kapos ir arī tāda, nu tāda mīlīga sajūta, tāda, nu, bet ir citreiz, kad, nu, tā kā gribas ātrāk pabeigt un projām. Bet ar kopšanu ir tā, kad mums atkal tā kā Vidzemes pusē, Zemgales pusē ir mazāk to pieminekļu, varbūt tās nav bijis tik daudz tās naudiņas, tur mazāks plāksnītes vai vispār nav to uzrakstiņu. Tad Latgales pusē ir salikti lieli pieminekļi, lielas sētas, bet nebrauc neviens kopt. Nu, reti atbrauc, jā, ļoti aizauguši, daudz bija tādi kapi, kas tiešām ir aizauguši, un tad bija, kad, nu, brauc apsaimniekotāju, nu, atbildīgie, un tad izpļāva, lai mēs varētu iet strādāt. Nu, nav jēga tev nobildēt baigo zāli. Tie, kas nu, vēlās, tad mēs informējam, ka tajā un tajā laikā notiks fotografēšana, un tad attiecīgi viņi izliek savos portālos vai pie kapiem paziņojumus, kad vajadzētu sakopt, un, lai būtu tā kā smukāks tās bildes, un tad jā, tad viņi tā kā cenšās. Bija mums viena kapi arī, kur bija jā, visi tiešām vienās skudrās. Nepateikšu, kuri un kurā pusē tas bija, bet jā, mums pat gājējs uzrakstīja jau, kas norakstīja datus, kad, nu, piedodiet, bet, nu, es centos, cik varēju. Nu, tad, protams, ir, nu, divi ir jau atkal jau ir komanda, jā, un tad es atkal nācu to, ko viņš nebija paspējis, to es atkal norakstīju, nu, tā kā. Kopš 2013. Gada digitalizēti aptuveni 30% no visām 1750 oficiālajām Latvijas pašvaldību kapsētām. Tomēr ir ļoti daudzas baznīcu kapsētas, aizmirstas kapsētas, nelielas kapsētas, par kurām īsti neviens neatbild. Pirms pāris gadiem, kad SemetiLV darbinieki paši apkopoja informāciju par Latvijas kapsētām, izdevās atrast vairāk nekā 4500 kapsētas. Līdz ar to var teikt, ka no visām kapsētām digitalizēti tikai 10-11%. Darba vēl ir ļoti daudz. 10 gadiem vēl, cik Latvijā ir pēc hektāriem skatoties, jā. Ir pateicības vēstules tiek rakstītas, ir, nu, visādi ilgi meklētie, nu, ko ir meklējuši un tagad ir atraduši. Jā, ir sevišķi arī tādi, kas dzīvo ārzemēs, jā, kas ir kara laikā pazuduši cilvēki, jā, un nav nekāds sakars bijis, nu, uzturēts. Jā, protams, viņi pēc tam ir 80. 90. Gados miruši, bet, nu, tad vismaz viņi tagad atrod, un tad meklē tālāk kaut kādas saiknes, jā, jo ir kaut kādi, jā, nu, zina konkrēti, kuros kapos, jā, var pacelt augšā kaut kādus vēl tur, nu, miršanas papīrs vai ko, nu, tad viņi zina, kur tagad griezties, kur meklēt vispārībā, nu, kurā Latvijas nostūrī. Vajag digitalizēt. Tas arī varbūt tās, nu, tā kā, nu, pamudinās arī jaunāks cilvēks, nu, labi, varbūt ne šodien viņi skries un kops, jā, bet, nu, tā ir, nu, latviešiem ir tā kapu kultūra un viss tā kapu ņemšanās, nu, nākotnē tas noteikti arī būs, nu. Vēsture, tā ir tomēr mūsu vēsture, nu.